Francis Schubert, Smiltājas maršu, šis pildīja Aidija Kalniņa un Madalēna Lapiņa. Pie šīs mūzikas fabrikas darbinieki esot arī vingrojuši. Bet lai vai kā, 59. Gadā piepildās beidzot nu jau 20 gadus ilgi lolotais sapnis. Mums ir sava vidusskola. Skolas galviņā jau sen bija par šauru, un joprojām starp mums, vai starp mums pazīstamiem, ir cilvēki, kas visās trijās paudzēs. Daudziem no jums, no mums, ir bijuši kā trešais vecāks. Laiks nominācijai mūža ieguldījums izglītībā. Šteipums, aplausim. Paldies! Šogad, kā ir gads, sasaktas tajā novembrī, mēs sveicam līgatniešus šai te kopējā līgatnes aptaujā, līgatnes gada cilvēks. Un jāteic, ka šogad jūsu entuziasms, tāda enerģija rakstot un aizpildot anketas ir bijusi krietni lielākā citus gadus, un tas priecē. Tas priecē, jo mēs atzīstam savējos, mēs protam pateikt paldies, mēs dzīvojam ar labu domu. Sāksim ar pirmo nomināciju. Ko jūs rakstiet? Brīnišķīgi skolotāji, kurā ne tikai vadīja interesantas mācības stundas, bet deva arī dzīves gudrus padomus turpmākajai dzīvei. Viss mūžs veltīts izglītībai, līgatnei un līgatniešiem. Pirmā šī vakara nominācija par mūža ieguldījumu izglītībā skolotājai Jeļenai Terentjevai. Aicinot pienot pirmās skolotājas vecumu, izmantosim 21. Gadsimta tehnoloģijas un pieslēgsimies sveikšanai klātienai. Lūdzu! Viņa daudz gadus strādājot par skolotāju, vienmēr eleganta, sapūsusies, stundās ieradās kā uz svētkiem. Viņa ir izcila skolotāja un viņas devums palīdzējis daudziem līgatniešiem ieiet lielajā dzīvē.
Savu priekšmetu pasniegusi visaugstākajā profesionālā līmenī ar izcilu attieksmi pret skolēniem. Priecājos, ka man bija tā laime iet pie skolotājas uz privātstundām. Atceros, cik rūpīgi viņi tām gatavojās, un tas arī man norādīja, ar kādu attieksmi jāgatavojas skolniekam. Viņa ir līgatnes aristokrāte vārda visdaļākajā un labākajā nozīmē. Paldies par līgatnei un līgatniešiem veltīto mūžu, sakam skolotājai Olgai Vītolai! Piesaistamies sveikšanai! Laikam satelīts kaut kur gaisā iesprūdis. Gaidām GPS signālu. Tā ir mana pirmā dziesma, ko man jau
informācija, mēs ģimšanas dzīvojam sākumā. Haris, droši vien atcerās. Un ķemšu bērni pulcējās pretī mūsu mājai un bērnīmai un mācīja man latviešu valodu, cirmis pirmais skolotājs. Un nākošā dienā apustīju vēl atzēmu manī, kāpēc manas mājai skolās. Viņš ir skolnieks, mēs esmu skolotāji. Cienījumās dāmas, godātie kungi, es ļoti vēlētos vētrājums aplaist, jo man ir kas gods uz skatu aicināt. Skolēnu un skolotāju vidusskolas apvienotais koris. Daudzumas, dāmas kungi, skolotāju pedagogi mūsu atvirauni. Mēs apvienoties skolēnu un skolotāju koris. Thank you.
pabija fabrikas ciklus. Fabrikas kolektīvs stājies tieras acē. Šajās dienās Zenta Bērmane kribiņas brigāde strādā sevišķu sajūsu, ražo tikai teicamas kvalitātes papīru. Amma Ceipē ir divu bērnu māte. Viņu saulēnās dienības vārdā, viņu gaišās nākotnes vārdā, tā pašais līdzīgi strādā Stahanoviskajā pieresācē. 10 000 burtnīcu virs plāna maiņā deva Annas Ceipes brigāde. Padomju cilvēki zin, ka mūsu dzimtenes varenība ir drošākā miera ķīla visā pasaulē. Bija vēl kāds notikums. Nikita Hruščovs savā atklātajā limuzīnā traucās cauri līgatnē. Viņš ne tikai izdzenāja latviešu nacionālo komunistus, bet visiem pa visām varītēm gribēja uzspiest audzēt kukurūzu. Tā nu, fabrikas palīgas saimniecība to arī darīja. Bet visiem, kā zināms, kukurūza pie mums aug, bet tā nenogriezt. Un tā nav domāta cilvēkiem, bet gan lopiem. Tas ļoti labi sasaucās ar to, ka līgatnietiem neko nevajag teikt no malas, no augšas. Līgatnietiem pašam jānāk no paša vidus. Tāpēc mūsu sabiedrībai laiks nominācijai par sabiedrisko instīvu. Šķietums. Jaunie līgatnes kalendāri, tu arī saņems šodien nominanti. Sabiedriskā iniciatīva ir ļoti svarīga un nozīmīga mums visiem, jo tas ir tas, kas cilvēkam nāk no sirds. Par to visbiežāk nemaksā, par to pat varbūt reizēm nepasaka paldies, bet ir mūsu vidū cilvēki un daudz ir tādi, kas ikdienā ies un darīs sabiedrisku nozīmīgu darbu. No kaut pacels papīru, kaut sagrābstīs lapas, arī tas mums visiem kopā ir ļoti nozīmīgi un svarīgi. Es izlasīšu, ko jūs rakstat par šo nominātu. Viņš ar savu rīcību, entuziasmu un pozitīvu attieksmi spēja pulcināt apkārtnes ļaudis kopīgam mērķim. Tas veikums uz kopējā Latvijas fona varbūt arī nav tik liels, bet mums līgatniešiem tas ir ļoti nozīmīgs. Un vēl. Spēja paveikt pats un aizraut līdzi citus. Tā es vērtēju viņu veikumu līgatnē, gan aicinot talkā kaimiņus, gan ar savām prasmēm daļojot līgatnes pasākumus. Es mēģināšu tagad tāpat kā viņš. Oficiāli godība. Cienījamās dāmas, godātie kungi, nominācija par sabiedrisko iniciatīvu 2018 Uģis Joksts! Paldies visiem kaimiņiem.
Man tēvs Juris ļoti labi pateica, karoks tas ir forši, bet iepazinās ļoti daudz cilvēku. Tas, laikam, būtu tas pats galvenais. Mīlēt savu vietu, no kurienes jūs esat, mīlēt sevi, un lai mums visiem ļoti skaista dzīve. Paldies jūs vēlreiz, ka novērtējāt.
Un lūkni ir biekšējo paveres plašas stāles un straujā nobraucienā aizdaujas elpa. Jauki pēc darbā aizvadītās nedēļas pabūt sniegotajos kalnos. Tādos pārgājienos to īsti slēpotājiem. Kas jau var būt labāks par ugunskuru, vienu āzēnu un malku kārtas kafijas, kad visapkārt smarš no mežs un par spīti augstumam un vējām tik tīkami silda saule. Skaisto svētdienu viņa atcerēsies vienmēr. Jā, diena iet uz vakara pusi. Toreiz enerģijas uzklāts vismaz nedēļai. Rīdzinieki atbrauc un aizbrauc pēc savas darba nedēļas, bet likatnieši paliek un viņi ir nemazāk sportiski. Ja mēs sākt uzskaitīt sasniegumus pēdējos 100 gadu laikā, līdz pirmdienas rītam nepietiktu. Mums ir bijuši tāmpretisti, volejbolisti, motosportisti, vieglatlēti. Katrai paudzei ir bijusi sava aizraušanās. Bet tad padomā, kas gan būtu sportists bez sava svarīgākā pleca? Proti, bez trenera. Gada nominācija, gada treners. Aplausim. Jā, šogad mums ir interesanta nominācija. Gada treners. Ko jūs rakstiet? Balsoju par viņu kā pateicībā par to, ka viņš mūs daudz līgatniešus iesaistījis sporta aktivitātēs. Viņš ar savu enerģiju un cīņas par motivē mums būt aktīviem un mērtiecīgiem. Un vēl, viņš ar augstu atbildīgu sajūtu veic sporta popularizēšanu līgatnē un motivē citus nodarboties ar sporta aktivitātēm, izveidojot vairāk sporta komandas, kas startē dažādi mērogu čempionātos. Viņš nes līgatnes vārdu tālu aiz novada robežām. Jaunākais projekts – futbola komanda līgatne Zeit un treneris Aivis Greblis, gada treneris 2018. Ko gribi teikt, jo visvairāk par tevi šķiet bija balsojuši tieši tavi komandas biedri. Sveiki, visiem sveicinies sveikos. Jā, nu, tas ir fantastiski, ka nu, mēs līgatnieši esam izveidojuši kolektīvu no 2006. Gada, kas aktīvi nu, startē pilsētu čempionātos un nesam līgatnes vārdu diezgan daudz. Šogad esam uzsākuši nebijuši projektu, kad nu, startējam Rīgas futbola čempionātā. Septiņās spēles nospēlējuši ar divām uzvarām. Nu, starts ir, nu, varētu būt labāks, bet nu, mēs ejam uz priekšu un augam. Un Līgatnes sporta centrā sestdienās mums ir spēles, lūdzu nākat atbalstīt. Atbalsts ir fantastisks šajās pirmajās septiņās spēlēs. Cilvēki nāk un atbalsta. Tā kā uz priekšu un ejam uz jaunām uzvarām un jebkurš līgatnieks. Jebkurš vidusskolas skolnieks lūdzu pieskaties pie manis, mani atrast un nākat vienējieties un turpinam futbola tradīcijas. Nu, man liekas, tas ir fantastiski. Paldies visiem! Tāda trenderis 2018. Aivis Greulis! Sakiet, lūdzu, kas skaistina jūsu dzīvi? Jūs paši es zinu, jā, tas ir viens. Kas vēl? Dāba mūsu sievietes.
mūzika, vīrieši, kopā būšana, bērni. Es sešu nepacietīgi trinās jau pusotru stundu. Bet bez šiem cilvēkiem es pieļauju, ka mūsu dzīve būtu tomēr mazliet pelēcīgākā. Jūs pieminējāt mūziku, bet ne tikai. Mūzika var nospēlēt dažādi, vai ne? Cienījumās dāmas, godātie kungi, jaunkundze, ar milzīgiem aplausiem sveicam cilvēkus, kuri pulcējas uz skatuvi. Jo tie tiešām mūsu ikdienu padara daudz, daudz skaistāku. Mūzikas un mākslas skolas kolektīvs. Apvienoties!